Dārgie deģenerāti, novietojiet atskaņošanas ierīces bērnu ausīm necasniedzamā vietā, iekārtojieties ērtāk un ļaujieties eitanāzijai. Dārgie deģenerāti, novietojiet iekārtojieties eitanāzijai. Laipni lūgti podraidē eitanāzija ar jums ir jūsu uzticamie draugi Roberts Martiņš un Anija. Prieks jūs redzēt, kungi. Čau, labvakar! Labvakar! Kā jums gāja šodien? Same shit, different day. Tas nozīmē to, ka manās mājās ienāk jaunas kartonu kastes un aiziet citas tās kartonu kastes tukšās projām un visu laiku kaut kas tiek skrūvēts, likts kopā. Tu jau tās tukšās nes urbānam, iekuram, ja? Nu, zero waste, jā, tieši tā. Nu, ja kartons nav kurināmais, tad es nezinu, kas ir. Tas ir fakts. Un plasmas viss tie iesaiņojas. Vienalga, tas nevajadzināt. Termoblok. Ja viņi reāli nebūtu paredzēti kurināt, viņi tik labi anī nedegtu. Tieši tā. Viņš rūgdams iet. Tu uztaisni tu brikešu mājiņu ar sienām un jumtiņu. Ieliec iekšē termobloku, vēl dakšiņu un nazīt, un tad ir pats labumiņš. Jā, vienā brīdī reāli sāksies ķipa kaut kāda smadziņa traucējuma no tās ķīmijas. Self-induced atpalicību vienkārši. Tā, bet tad to varēs norakstīt uz vakcīnām. Pareizi, jā. Rob, kā tev šodien gāja? Oi, viss kaut kas. Man īstenībā viens tāds topiks, ko es pat nezinu, vai tas ir vesels atsevišķi cilāšanas vērts, vai tas ir tāds vērts, bet ir šonadēļ ir bijušas lietas, neskaidrot to, ka daudz darba, bet viena lieta, okei, okay, labi, es stāstīšu tagad jau. Aizbraucu nobalsot vēlēšanās, vai ne, izteicu protesta balsojumu, iemet iekšā tūkšu aploksni. Tāpēc, ka fuck everyone, vai ne? Tur nebija pa ko balsot manā skatījumā. Pagāja pāris dienas. Iedomājos apskatīties, kāds tajā iecirknī, kur es balsoju, nu, kādi rezultāti, ko novads vispār saka, iekšā un skatos, ka pie skaitļiem ir saņemtas tik un tik cilvēki ir nobalsojuši, tāds pats skaits derīgās aploksnes, tāds pats skaits derīgie biļeteni. Un tāds, kaut kā nav ritīgi. Es ritīgi zinu, ko es izdarīju, nevar būt. Pazvanīju uz CVK. Prasīju, nu, izskaidrojiet to situāciju, nu, ir, es zinu, ko es iemetu iekšā, vienkārši, nu, kā tā var būt. Viņi man iedod kaut kādu speciālistu, nu, sazvanījos to speciālistu, es viņam izstāstīju, viņš tur apskatījās, nu, okei, labi, varbūt ir, nu, ķipa uzzvanīšanas vērts, bet, nu, jūs jau saprotat, nu, kad mums nav pamats viņiem neticēt. Es tā saku, nu, okei, es saprotu, jā, protams. Nav rezona melot. Nav rezona melot viņiem, jā, nu, es arī saprotu, vai ne, tur nevar katrs muļķis no laukiem zvanīt un prasīt, kas un kāpēc un pārbaudēt, vai ne. Okei, labi, to var saprast tādā lielā schēmā, tādā manā personīgajā universā, man liekas, tas manī uz kaut kādu laiku atturēs no balsošanas, jau acīm redzot, viņi tur skaita, kā grib. Nu, ka es pieņem, okei, okay, labi, precizējot, es pieņem, ka tur visdrīzāk ir notikusi kaut kāda cilvēcīga kļūda, ja kurā gadījumā pastāv arī iespēja, ka varbūt manam tukšajam biļetenam tik pievienots, kā manai tukšajai aploksnei kāds vēlams biļetens, piemēram. Vai un arī es tevē neesmu jau pielika pie nederīgajiem vienkārši? Nē, visi nobalsojušie bija derīgi, visas aploksnes derīgas, visi biļeteni derīgi. Bet teorētiski bija jābūt vismaz vienam biļetenam mazāk nekā bija derīgās aploksnes, jo es iemetu tukšu aploksni. Tā kā man mazliet vieta grauju. Konspirācijai. Vieta konspirācijai. Bet, nu, visas tās lielās Ventspils novada naudas sagrābt. Laikam jātur acis atvērts, demokrātija nav drošībām. Demokrātija nav drošībā. Bet vienīgais, nu, kas varētu būt akmens tavā lauciņā, ir tas, ka, iespējams, varbūt tava balss bija izšķirošā, kur varēja uztaisīt iespēju Ventspils domē lēmt kādas lēmumus, jo mēs ar Mārtiņu pirms ierakstu runājām, ka tur tagad ir tāds kā 50-50, jo viens biedrs ir cietumā. Nē, Robis jau novadā balsoja. Es esmu novadā. Novadā vai atvaino, nu jā. Tur neko tas nebūtu mainījis. Un tas arī, es nezinu, tas bija vienīgais loģiskais variants, ko es redzēju šajā visā pasākumā darīt, jo nu, nav tā, ka viss kārtībā, un nav arī tā, ka tur piedāvāja kaut ko, par ko es būtu gatavs atdot balsu. Nu, tā kā piedalījies vēlēšanās es biju, savu pilsoņu pienākumu es izpildīju, un principā tas bija viss kaķim zem astes. Paldies! Paldies! Anī, pārspēj šito, kā tu gāji? Vai ne? Man bija normāla nedēļa, es kaut ko darīju, bet es neceru ko, un tad spilgtākais notikums bija tas, ka man māte bija kontaktpersona iespējama, un mums bija jāiet testēties.
karstas ziņas. Jā, jā. Un inčīgi tas, ka es pasūtīju uz mājām testus, nu, ķipa, jo es domāju, es nezināju, vai mums stuvumā ir testēšanas centrs. Bet izrādījies, ka bija, es aizgāju arī uz turieni, tikā notestējos, nākošo dienā man atnāca vēl testi. Un man tajā testēšanas centrā arī iedeva divas kastes, kurās katrā ir 7 tādi ātrie testi, kuriem tu uzreiz var, ķipa, it kā redzēt. Protams, par to, cik procentu viņš precīzs ir, es nevaru apgalvot, tāpēc, ka es domāju, ka viņus var ļoti viegli... Nu, tu var ļoti viegli nokļūdīties, un tev var būt ļoti vienkārši kļūdēns rezultāts. Man abi testi bija negatīvi, tas ir pozitīvi. Tā... Kalambūrs, ne? Jā, jā. Jā, tagad man mājās stāv 18 COVID testi, un es varu atvert nelielu testēšanas centriņu sev. Bet diezgan krūti, ka ir tāda fīča, ja tu arī iekšā ir, nu, es Mārtiņam pirms ierakstāstīju, tāds tā kā strēmelīti, kur atgādina tā kā grūtniecības testu, tad ir tas purpuķis, ar ko tu tur izurķini mandels un tad degunu. Starp citu, es gribēju jautāt, kā jums liekas, kāpēc tieši ir tādā secībā nevis otrā lēkķipa, lai nebūtu jāēd savu puņķi vai, vai kur kaut kāds zinātnisks backings tam ir. Es domāju, ka visdrīzāk, jā. Nu, lūk, tad tu izdari to, tad ir tāda tūbiņa, tad tev tajā tūbiņā ir jāielai ekstraktēšanas šķidrums, kas arī jau ir pirms tam sapakots, tad tu izdari to, tad so savu puļķīti izberzē pa to tūbiņu, un tu uzliec uz tā testiņa, tad tev parādās viena strīpiņa vai divas strīpiņas, un man kā jau visu dzīvi ir viena strīpiņa. Apsveicam! Paldies! Paldies! Tā arī bija man nedēļa, neskaitot to, ka es gāju laistīt augus. Vai tas bija sarežģītāks process nekā DNS tests? DNS tests bija diezgan līdzīgs, nu, kad es taisīju tam MyHeritage, tāpēc es jau esmu varētu teikt. Dēlas traukos. Jā, es varētu teikt, ka es jau esmu medicīnas personāls. Es teicu, ka es esmu key worker. Tas nav sarežģīti, vienkārši es domāju, tīri no tādas zinātniskas perspektīvas, es domāju, ka ir ļoti daudz veidu, kā tu var kontaminēt to testu un sabojāt viņu. Tur ir rakstīts, ka ir jābūt uzmanīgam tam līdzīgi, bet mājas tāpatās nav laboratorija. Šautauts Urbānam žēlojās, viņš bija taisījis siekalu testu, teica, ka tai traukā nevarot iespļaut. Nobadziņš. Bet, nu jā, man jau nebija jāspļāv, man bija tas jāurķinās. Arī tam DNS testam bija tā kā vaigi jāslauk. Kā tas ir, tu nevar iespļaut, kas tas pat rauka bija? Nu, viņš jau gan jau arī nevar iečurāt krūzītētas Sarurbāns. Mēs tev mīlam ar visu, no visas sirds, viss kārtībā, šis tikai jociņš. Atgriežoties vai ejot tālāk podkastā, parunāsim par dažādām tēmām, mums ir arī iesūtīti ieteikumi, par ko runāt. Jo man liekas, ka ar visām tām pašvaldības vēlēšanām ir bijis baigais bardaks, tā kā mediju telpā, un nav nekas interesants nenotiek. Es nezinu, es pat nevaru nosaukt kaut ko tādu īpašu. Ā, nu, Harijam un Meganai piedzima bērns, un viņu nosauc par Lilibet. Harijs un Megan ir tie, kas aizmuk uz Ameriku dzīvot? Jā, tie, kas trīdā jā, tagad. Pa kuriem tagad ir, man liekas, rītīgi milzīgs raksts kaut kādā dzeltenajā presē, atkal, ko viņi paši ir ķipa tā kā atļāvuši, ko es nesaprotu, ko viņi tie domā. Nu, to arī domā, kā uztaisīt tā, lai, lai tāds Robis no Ventspils par viņiem iedomājās dienā, principā. Nav gadījies vēl. Nu, tikko par tā kā viņas pieminēja savu. Tu rakstu, tu pieminēji. Jā. Nu jā, bet es arī pimpīšu redzu uz sienām, tas nenozīmē, ka es par to domāju. Nu, nu uz kādu momentu jau. Freids teika, ka tu toču domā. Robi, tu mums stāstīsi par Jessica no Bitas vai nestāstīsi? Man tik daudz darbs, ka es neesmu atrisinājis to situāciju. Tas vēl ir karējoties gaisā. Varbūt tev ir kaut kāds sneak peeks. Savādāk, zin kā, būs mūsu nākošajai sezonai vizuāli, būs Jessica no Bitas vienkārši fonijā. Nē, nu labi, nu tas long story short ir tāds, ka es bišiņ pats atšķikarējos meistarībā un bišiņ viņi negant izdarījās, vai ne? Man bija pieslēgums pie Tele2 un man zvanīja Jessica no Bitas un piedāvāja, nu tā ka varbūt gribat pārnākt pie mums. Es teicu, davai dodiet piedāvājumu. Nu viņi man iedeva tādu okay, piedāvājumu un tīri jūs ķipa tā ka uzņēmumu vajadzībām, varbūt, nu ja jūs izmantojat uzņēmumu vajadzībām, varbūt gribat pārslēgt, nu tā ka nāk pie mums kā biznesa klients. Pareiķinēja, jā, okay, labi, make sense, vai ne? Paņēmu, nu, tā kā uztaisījām visu tos papīrus, un man, protams, zvanīja Tele2 atpakaļ un piedāvāja pielīdzināt visu to pašu pasākumu, ko viņi man piedāvāja. Uzvanīja Jessicai no Bitas, pateicu, nu, es palikšu ar Tele2 tomēr, vai ne? Kā es varu atdot atpakaļ visu tās ierītes, ko jūs man atsūtījāt? Lada skapi virtuvas iekārt! Planšeti! Nē, viņi man atsūtīja...
Viņi man atsūtīja rūteri, simkartes un televīziju. Un es teicu, nu, karoči, nē, man Tele2 tagad dod to pašu, paldies par sadarbību, es palikšu ar viņiem. Viņi teica, nu jā, labi, tur žēl, ka tā, es prasu, kur es varu atdot, man ar kādu kurjeru jāsūt, vai kā. Viņi saka, nē, aiziet vienkārši uz tuvāko bites centru. Tur reka, Ventspilī ir bites centrs. Apmēram. Es aiziešu uz bites centru, protams, ka tur meitenē ir pirmā dzirdēšana. Kad, nu, vispār, what the fuck, tā mēs nepieņemam tādas ierīces, tas tā nenotiek, jums ir, nu, kaut kā savādāk jārīkojās. Nākošā dienā es zvanu, nu, Jessica no bites, un viņa man saka, nu, jā, nu, labi, nu, es noskaidrošu, kā tas īsti notiek, man, nu, viņai, ķipa, tā kā likās, nu, kaut ko, nu, ķipa, jā, ja kas tad mēs nosūtīsim jums kurjera kodu, nu, jā. To Omnivs durvju kodu, tad ieliksiet iekšā un tā tālāk. Tagad paiet kaut kādas trīs dienas, Jessica no bites ir parunājusi ar savu priekšnieku, un viņa saka tā, ka uz uzņēmumu neatiecās 14 dienu atgriešanās. Politika. Respektīvi, tajā brīdī, kad man atbrauca, viņi nekādas līguma projekts nebija atsūtījuši, protams, tur iepazīties, tos var vienkārši, tur tie tur mājaslapā, vienkārši ieiet sadaļā, tur huj caur huj vai ne, atrodiet, tur viss ir rakstīts. Nu, tipa, man ir jāpārzina viņa mājaslapas karta pilnīgi perfekta. Protams, atbrauc kurjeris, kurjeram ir jāsteidzās, viņam vispār nav laiks, vai ne, tur ātri čikčirika parakst uz lapām virsū, visas paņem tās ierīces, protams, aizgāja projām. Bet, nu jā, es kā biznesa klients, ja, ko viņi man pati uzvedināja, kā pāriet kā biznesa klientam, kur es, okay, pats vainīgs piekritu nezināju, nākošreiz zināšu, bet tas fakts, ka pati Jessica no bites uzskatīja, ka es tās ierīces varu atgriezt. Un vienkārši kā nomainījās tas tonis, tikko kā ja, pieslēdzās juridiskā nodaļa bitei, kad nē, uz jums tas neatiecās, jūs kā uzņēmums jums tas ir jāziņa, jūs tur pieslēdzāt tā tām reku, tam taram taram civila likuma tādi un tādi punkti, viss. Palieciet. Vai es nepalikšu ar viņiem? Es neesmu līdz galam izlasījis to līgumu, cik man ir ilgi jāpaliek. Ja man tur nav nekādas sankcijas, tad es vienkārši, protams, pasūtīšu viņus atpakaļ. Bet, nu, vienkārši tas stāsts kā tāds, ka tas publiskais tēls ir, mēs esam citāda kompānija, draudzīgā kompānija, īstenībā uz juridisko loophole. Hujakš! Ai, nē, lai man atvainojas viss, jebkurš, kurš strādā bitā, varbūt kāds klausās, bļēm, īskasts kompānija. Nē, nu, vienkārši nav zolīdi. Nu, protams, viņi arī noķēra, es saprotu, vai ne? Ok, labi, es pats biju vainīgs pie tā, ka nu, viņi nav neko pārkāpuši, jā, bet tas viņi zin, ja viņi nezināja, ko viņi dara, tad tas ir vēl lielāks, man liekas, mīnus viņiem. Viņi ļoti labi zināja, ko dara, viņi man ieskaidroja, ka man to vajag. Ok, es paņēmu, bet, nu, tā kad nelaist ārā un tur, nu, ķipa, nu, tāds, es nezinu, man liekas, tas tā. Jā, neglīti no viņa puses. Ēdens dārzā iekodies ābolā. Jā. Paklausīju čūsku. Es paklausīju Jessica no bites. Robis pieminēja uz Omnivu aiznest to paciņu. Es biju Ventspilī pasta nodaļām pirms pāris dienām. Mums ir inovatīvs jauninājums. Tur ir tas pasta skaps, vai kā viņi sauc. Jā, pakamāts. Jā, bet viņš iekšā viņiem ir. Tā kā principā tāpatās kā ieiet iekšā pastā un paprasīt, lai tev iedod to paku, vai ne? Nu jā, bet tev ir tā kā jāstāv ārā, jo nevar ieiet iekšā, tik daudz cilvēku nedrīkst atrasties telpās. Tā kā diezgan ģeniāli. Reāli, bet tas ir... kā kāds prikals, jo tev pakumāts var, kā jau es teicu, tā kā pirms tam viņš uz šosejas melā atrasties kādu, ko ir aznicu. Tas ir tāds mūžīgais mūsu stāsts, jā. Un īstenībā tas arī, cik daudz cilvēku, es nezinu, kā ir citās pilsētās, bet Ventspilī tā pasta nodaļa nenormāli noslogot. Man liekas, tas ir tāpēc, ka, labi, okay, bija pandēmija un tā tālāk, bet tā problēma bija jau pirms tam, jo, man liekas, visos pagastos ir tie pasta aizslēgts iet, un cilvēki dabū braukt uz šejienu, speciāli viņi stāv rindās, gaida, tad vēl tur kaut kādas vēl pārdod kalendārus, un vēl nezinu, ko kamēr izvēlās. Nav var nosūtīt šokolādi pa pastu. Toties, nu, jā. Nu, uzmet vienkārši Ērikus kontu un aiziet uz veikalu. Esmu lasījusi, ka Rīgā daudz cilvēku sūdzās par tiem pasta bardakiem. Jā, bet mums jau pohuj par tiem rīdziniekiem. Es biju starp citu pārsteigts, es biju aizmirsis, bet Omniva ir igauņu pasta kompānija. Jā. Valsts, tas laikam viņa tas pasts. Valsts, tas ir viņa pasts, jā, un tas ir viņa ķipā branšs, kas vienkārši nodarbojās ar sūtījumiem. Man ir draudzis tādāja vienu brīdi pie viņiem arī. Nē, ļoti atzīstam, atkal ir jāpaklanās igauņiem. Kamēr mēs būvējam kaut kādas mistiskas IT sistēmas un liekam pasts kapis pastā, kas slēdzās piecos ciet, tikmēr reku Džeki izplešās pa pusi Ziemeļa Eiropa. Jā, es nezinu, liekas pilnīgi bullshit variants. Bet tas nav arī, varbūt, ka Ventspilī viņiem nav zeme, kur viņu likt, varbūt nedrīkst visur likt. Es domāju, tas viss ir atrisināms jautājums. Nu. Mm-hmm. Bet nevar galīgi teikt, ka mums pasts sūkā dirst, tāpēc, ka, ja es nemaldos, mums Latvijas pasts izcīnīja, ka viņi ir kaut kāds tā kā tranzīta hubs AliExpress, Alibabas grupai sūtījumiem. Bet, starp citu, tagad nebija tas, ka to pārņems Omniva?
Bet pirmie bija Latvijas pasts. Es dzirdēju vārdu Omniva, es dzirdēju vārdus loģistikas centrs, es dzirdēju lielākais tur, nezinu, kaut kur. Tie ir vārdi, ko es dzirdēju. Nu, es no tā varu izdarīt savu secinājumu, ka principā Latvijas pasts bankrotē un Omniva ir tagad jaunais Latvijas pasts. Visi klanamies Omnivai. Kvotojiet man šajā. All hail Omniva. Hail Omniva. Anyway, runājot par klanīšanos, šis būs laikam atkal Robim jautājums. Es dzirdēju, ka bija tāda cīņa starp Loganu Paulu un Floyd Mayweather, un es atceros, ka es kaut kādu pāris dienas pirms tam prasīju Robim, vai Mayweathers nogalinās Loganu Paulu, bet tas laikam nenotika, jo cik es saprotu, viņi tur pusi maču bija apskāvušies viens ar otru. Viņi cīnījās bez tiesnešiem. Jā? Nu pēc? Jā, tur bija bez tiesnešiem, bez punktiem, gentlemen. Vēl kaut ko tur. Un viņi cīnījās, viņu galvenā balva bija nevis tā kā josta vai kaut kas cits citreiz, jā, tad viņiem bija bragging Follower. Rights. Bragging okay. Rights. Tas ir tā kā, funny. Tas ir tā kā, es ir kādu no jums sadirstos, mēs vienkārši izkautos zīmā. Tas, piemēram, tā ir. Tas ir tā, ka tu aizbrauc uz zaļumballi, no Ugālē dzīvojošas uz Usma aizbrauc uz zaļumballi, saliec pa ķūšām, un tad pēc tam tev ir bragging rights vienkārši. Bet bija kaut vienu vienas tā kā knockouts? Nebija neviens knockdowns un knockouts. Es neskatījos to cīņu, jo viņi bija kaut kādos pustrijos, man liekas, tas pasākums sākās, un bija hokejs un kaut kas vēl, un es biju nostrādājies, man bija nākošā dienā agri, bet cik es saprotu, tur bija Floyds vinnēja, bet viņš nepiebeidz to cīņu priekšlaicīgi, kas principā ir uzskatāms par zaudējumu viņam. Lai gan viņš bija daudz īsāks, vieglāks un tā tālāk, bet viņš ir ķipa goat boxers, bet viņš papisa kaut kādam youtuberim, kam ir no vienas iepriekšējās cīņas viens zaudējums. Tā kā. Zero bragging rights, ja? Viņam jā. Ir. Viņam ir, jā. Nu, es arī nelapotos īpaši ar tādu sūdu. Bet man vēl ienācis tāds konspirācijas. Inside info, ja? Nē, tas ir, es vienkārši iedomājos, ka tā varētu būt. Kā cīnīsies tas Jake Pauls, cīnīsies pret vienu bijušo UFC džeku. Mm-hmm. Un tas ir tipa legit džeks. Un tas legit džeks, tas ies pie Floyda treniņa kampā. Un viņi, man liekas, taisīs to cīņu kā kaut kādu vēl lielāku pasākumu. Tā kā varētu tā vēl būt. Ka tas bija vienkārši, lai viņi uzbūstos interesi un tad pelnīt ar to. Jo es neticu arī tiem cipariem, ko viņš teica, ka tur tipa Mayweathers nopelnīja 100 miljonus. Nē, kas to sūdu pirka, neviens. Nē, tur bija laikam arī uz vietas varēja braukt vai ko. Nē, bet 100 miljonu, anī, tas ir baigi daudz. Tas ir nenormāls piķis. Nenormāls piķis. Tev vajadzīgs ir ritīgi liels pay-per-view kārts un ļoti, vai nu, teiksim, tu taisi kaut kādā stadionā to cīņu, vai nu, tu taisi kaut kādā ekskluzīvā vietā, tur, teiksim, Madison Square Gardenā, kur tu var prasīt tur tūkstoši par biļetēm un tā tālāk. Tad tu var tādus cipars grozīt, ne jau šinī gadījumā, kur, nē, es domāju, ka nē. Ir jānopēl. Tā nauda ir jānopēl. Nu, tā ir diršana, tāpēc, ka viņam jau tēls ir nauda. Viņš ir money team, tā viņš ir money team Mayweather. Nu, un Floyd the money Mayweather. Jā, stulps. Stulbhuņ. jā, pretī mač. Jā, tas bija vēl viens kaut kāds notikums, kas bija. Saistībā ar televīzijā, guess, te ir TV Game Changers. Jā, es atklāju lifehacku, ka es... Man visu laiku likās, ka manam televīzijai LMT ir jābūt tā kā saslēgtai ar LMT rūteri, lai viņš strādātu. Mm-hmm. Laikam, ja tu viņu slēdz tā kā ar vadiem kopā, tad tā ir jābūt, bet izrādās, ja es vienkārši varu ierubīt telefonu Wi-Fi, un viņš strādā. Jo es vienkārši izmantoju vienu rūteri, es laiku izmantoju gan mājās, gan darbā. Un tas bija tikai tas plug-in rūteris, kur man vajadzēs viņu paņēma līdzi. Tagad es vienkārši secināju, ka es varu vienkārši telefonā uztaisīt hotspot, un tas man ritīgi atvieglo dzīvi. Tagad internets ir darbā un televīzija mājās, jā. Un televīzija mājās, jā. Tā kā pie tu zini, ka tev Marts, sorry, tev pārtraukšu, tu sāks stāstīt, man vajadzēja rītīgi ilgi, lai saprastu, ko tu man centies pateikt. Jā, man liekas, es joprojām īsti nesapratu, bet es arī... Bet es sapratu, bet Tu esi kārt, tā kā... Jā, jo ir cilvēkiem, jā, kam ir televīzori, kas īsti... Man ir kaut kāds viens no pirmajiem kaut kādiem Smart TV, un tur tās aplikācijas kačāt ir pilnīgs nightmares. Un tāpēc viņam nāk līdz tāda maza kastīte, kas ir ķipa televīzijas kastīte. Tu neici caur televīzoru aplikāciju, bet tev ir kastīte. To kastīti tu ieslēdz ar pultu, un tad tev ir tas televīzors. Tāpēc tā kastīti visu laiku, man likās, ka viņi ir jāsaslēdz obligāti tieši ar to internetu kopā, bet tā nebija. Jā. Mārtiņ, kā tu esi atrisinājis savu televīzijas problēmu? Tad taču nav telekoms vairāk. Man šobrīd arī televīzors vēl nav atvests. Jā, tagad jūs pateicāt, un rīt man Krīsts prasīs. Ej, Mārtiņ, kas tad ar to televīzoru, kad mēs atradīsim? Ja, nu, redziet, klusēt vajag. Nu, jums neviens neko neprasī, nu, kāpēc? Man neizkriest.
Bet ko tu darīsi ar televīziju? Neko, es nesīšu lejā savu tagadējo Xbox, liekšu klāt, lai Kristē tur ir Netflix un YouTube un vispārējais, un es pats pirkšu savu jaunu Xbox. Bet tev nebūs tā kā OG televīzija? Nē, Latvijas tas mūzikas kanāls nebūs ko likt pasēdiešanās. Nebūs, jā. Ok. Brave decision. Varbūt nest savu teļukiņu līdz. ja tev vajag kādreiz, es tev varu aizdot, ja tu gribi kādu panorāmu noskatīties ierakstā. Tas viss ir internetā pieejams, jā, tieši redzu. Nu, labi, viss jau nav arī, tā jau var. Bet, kad vajadzēs, es zināšu, pie kā vērsties. Midsommar svētdienas vakarā noskatīties kaut ko tādu. Tu esi ekstendojis roku. Jā, olive branch. Jā. Tavā vietā es nevaru arī noskatīties to Midsommar, tas tev pašam jādara, piedod. Es... Jā. Pateikšu to, ka es kādas, man liekas, 5 vai 7 sezonas esmu noskatījies jau. Tik daug kaut ko? Tagad man ir pauze jau pāris mēnešus šobrīd, ka es viņu pabeigšu skatīties. Esmu atradusies istabā, kad viņš iet. Tas ir viss. Bet tā ir briesmīga vieta, kur dzīvot, ja tur var 7 sezonas uzņemt. Tā gan. Bet tas viss notiek tā kā vienā ciematā? Nē, reģionā. Tā kā Tārgales pagastā. Okay. Jā, bet iedomājies Tārgalai katru nedēļu slepkavību. Nē, Robi, Tārgales pagastā, es teicu. Pagasts ir ļoti liels, un šortas reģions ir. Nu, jā, bet tur balsis nemāk skaitīt, tā kā kāda es šeit. Jā. Bet man ir stifīs, es saku uz tev Britu dzīves, jau Kristus laiku cenšos pielaust, ka braucam uz Angliju dzīvot, man kaut kas cepī tur. Tu domā tā. Tā tur nav, tā kā. Tur nav tā. Es zinu, ka tā tur nav, nu loģiski, tā tur nav. Es zinu, ka, piemēram, visos tajos Britu seriālos, vienmēr ir, tipa, visiem pazīstams vikārs, es nezinu, vai es tā dzīvē esmu vikāru satikusi. Anī, kas ir seriāls, ko kas Mārtiņam parādītu tāda reālāka angļu kultūra, kaut kāds Hollyoaks vai kaut kas tāds? To es neesmu skatījusies, ir tas Inbetweeners, tad vēl tas, ir... Tas, man liekas, tāds, tas ir tāds labāks jau bišķi. Ir Neds, kas ir filma laikam, tūlītās. Tas bija par mēs čatā rakstījām tie uneducated... Kas tad tas? Non-educated delinquents, saucās Neds. Tas varētu parādīt diezgan labi, tās working class vai... Bet es jau nevēlos, es gribu to nevainīgo to lauku dzīvi, kur trešajā paudzē tagad notriec pēdējās naudas palieks jumts tek nu, lielai mājai. Atbrauciet ar Kristu pie mans, es jūs izvedīšu pie kaimiņiem visiem, lai viņi pastāstu savus dzimtas vēstu. Pa visu council estate izvedīs. Jā. Kurš viņiem atņēma darbu. Jā. Exactly. Nē, jā, runājot par Nediem, mums bija grupā kāds klausītājs ielicis, laikam atsaucoties uz Patreon epizodu pēdējo, ielicis tādu tā kā dokumentālo video par Buckfast, kas ir tonic vīns, kas ir ļoti populārs tādā... Tas ir tā kā Frosty Bite, kaut kas tāds? Es līdz... Stiprāks, tas arī mums ir, bet jā, Buckfast ir tieši Skotijai, tā kā... Bet kas ir tonic vīns? Es 30 gadus dzīvoju, es pirmo reizi dzirdu tonic vīns. Viņš ir dirsā spēc cīgs vīns karoč. Viņš vairāk garšo pēc šņabja ar vīna garšu, laikam. Tas ir Mārtiņa, tikai tie... Es nekad nezirdu dzērus. Agdams, laikam. Spirtotie vīni, kas mums... vīns. Jā. Kreftīgais vīniņš. Ko visdrīzāk pusē no klausītājiem opi tagad pisiekšu ar šķūnī. Vislabāk Anī. Viņu pārēt ar Holandas sieru. Anī, nu. Man ir tev miljons vērti biznesa ideja. Nu. Importē Skotijā odekalonus un pārdotiem cilvēkiem. Tas ir vēl fucking lētāk un labāk. Es taču varu vienkārši Mārim paprasīt, lai viņš ganž nefiltrē pēdējo reizi. Tas nē. Viņas ganž, bet kanžu, sorry. Nē, tev vajag rītīgi odžiņas pasūtīt tos pa 50 centiem pudelītē. Vot tieši ar Latvijas pārstis varētu veidot sabiedrību sadarbību. Un tas nav nekas nelegāls, tu sūti kosmētiku. Īstenībā jā. Beauty queen. Wow. To var atvērt kosmētikas veikalu. Vienkārši tirgo tikai buķiks, jā, tirgo tikai smaržas. Nevajag vērt veikalu, ir taču jaunā. Māmiņus, viņām var dot tirgot, lai viņas tirgo. Jā, pirmīdas MLM uztaisīt. Jā. One pound. One pound. Odekalons. Jā, reāli viņas pašas iepērk, viņām negārš, šobrīd viņas mājās sēž un dzer viņas. Bet... Tāda ētikas jautājums, ko es saskriešos. Bet jā, Buckfasts ir populārs tādā nedī vidē, tāda varbūt alternatīva. Pusauģi viņu lieto, tāds pirmais, man šiet alkohols daudziem ir. Un tad viņam esot ļoti augsts kafīna saturs arī, un ar, šeit, ka daudz medī ir mēģinājuši saistīt kaut kādas noziegumus ar to dzērienu arī. Four Loko? ASV kā bija, es negribu samalot, man liekas, pāris štatos, viņš ir aizliegs, kur viņš alkohols ar to enerģijas dzērienu kopā ir.
Okay, jā, ko tad Red Bull Jäger arī nevar jaukt? Nē, es domāju, ka tur tas nozieguma procents ir attiecīgi proporcionāls tam, kāda cilvēki dzer to alkoholu. Nu jā, protams, bet vienkārši mediji vienmēr cenšās šitā savilkt kopā, cipa totāli nesaistītas lietas, cipa tā kā, BMW šoferis izraisīja savā arī. Jā, exactly. Ok, būsim fucking godīgi, tas visdrīzāk nav nesaistīts. Bet, jā, un tad Mārtiņš teica, ka viņš labprāt ar tiem čaļiem, kas bija tajā video satusēti. Jā. Bet es teicu, ka viņi bija dūžbagi. Tāds, ka nē, dūžbagi ir tādi... Vajag. Nē, nu tā viņi vienkārši slikti, egoistiski cilvēki ir dūžbagi. Tie neizskatījās. Viņi tādi, nu, pamuļķīši, viņi nezinu vārgā. Tas koti vienkārši tādi ir. Nu, tā kā, viņi ir draudzīgi, lai no kādas vidas viņi būtu. Tur viens izskatījās tā, kā viņš ir vienkārši iemeldījies, un tie ir vienīgie, principā, cilvēki, kas viņu pieņem, tāpēc viņš tur viņiem tusējies, viņiem tur baigi, viņiem nav interesanti, bet, nu. Tā mēdz notikt, tā mēdz notikt. Bet tur man jau izskatījās pat tā, ka tur tas viens no tiem džekiem mēģināja piecirstēji intervētājai. Man jau viss pipelē bija, viņi visu viņai centās piecirst kā nu kurš mācēja. Exactly, tur jau tā lieta. Nē, tādā ziņā viņi ir, man liekas, tas, ko esmu pamanījusi, tā kā vietājos cilvēkus, ka viņi ir tādi čārmīgi, nu, tiešām kā tajā anekdotē, ķipa piedzēries, bet pieklājīgs grāvī guļ, bet pasveicina, ķipa, vienmēr būs polite, un tad būs viens brīdis, ok. Nu, es nezinu, piemēram, par kādu Glasgow, kur tiešām ir populārs knife crime, bet man jau liekas, ka tur ir starp tām bandām, ķipa, vairāk problēmas nekā kaut kāda tur. Bet arī, man liekas, man brālis bija viens no tiem bandītēm, tāpēc man bija diezgan street creds, ķipa, kad es gāju, man viens netraucēja. Jums bija secret handshakes, kas, ko tu biji iemācījusies? Nē, man vienkārši tā kā atpazina, vienmēr teica, arī tās Matīsies sestār. Čipa, arī, tad viņi tas atsakstās, tipa, kas tā bija, tipa, tās Matīsies sestār. Ļoti labi, ļoti labi. Tā lūk, tā ir daļa no kultūras šeit. Okay. Tad vēl kāds no mums šeit raksta par skrāpē un laimē, kas arī ir daļa no šajienas kultūras. Jā, man atnāca epes, nu staģika, ka viņiem atkal ir sākusies lielais notikums skrāpē un laimē. Aha. Un es pēc 50% atlaidu kafijai. Nu, tur viss kaut kas ir vienkārši, man ir tā kā ne pirmās pakāpes ģimenes loceklis, kurš vienkārši ravīja visu numurs pēc kārtas tuvākajiem radiem. Es esmu pietekoši tūs rads, ka man numara tur liek iekšā tīri, manā vietā izskrāpē un nolaimē. Un tad es domāju reāli, ka cik viegli tad tādi cilvēki būtu uz azarspēlēm uzsēdināt. Nu, dabūt to datbāzi, kas staķikam ir, kas tur to tā kā dienā dara. Nē, es arī vienbrīd tur piedalījos, kaut kādu vienu gadu bija, kamēr es biju Latvijā. Es domāju, tas piesaista proporcionāli tikpat daudz cilvēku, kas vienkārši grib free shit. Jā, padomā, cik daudz cilvēku dienā, ķipa tego savus 100,000 draugus, visi tā kā Facebook postos tur vinnēt jebko. Man laikam nav bijusi neviena Facebook lapa, ko menedžē. Es lagā nezinu, cik daudz cilvēku šeiro tos. Varbūt tur tiešām ir tie cilvēki, kas to vien ir, ka visu dienu iemet hashtag konkursu meklē un visur piedalās. Es nezinu, noteikti. Nu, tā kā man brāļi draudzina vienkārši katru dienu mūs liek vairākos postos, ķipa tego visi iekšā. Un viņi arī dafigā ir vinnējusi. Jā, bet nu... viņai jēs dzīvē vajag vairāk nevis brīvo laiku uz rokām tik daudz. Nu. Es nezinu, man nekad neveicās tajos, tāpēc es pat necenšos. Tu neko neslāgā tur vinnējusi, ja? Nē. Māma vienreiz vinnēja kaut kādu pārvalku koferim. Ķipa, viņa domāja, ka viņa vinnēja koferi, bet īstenībā viņa vinnēja tādu, ko uzlika. Ķipa, telefonu nevinnēja, tu vinnēja vāciju. Un tad man pusmāsa vinnēja latvietas džemperus un vienu atsūtīja man. Jā. Tas, kurš gaisa, kur tumsā spīd, tas latvietis ir. Tā latvijas kontra. Viņš pat tumsā spīd ļoti labi. Starp citu. Es atvedīšu Latviju noteikti. Mēs ar sievu runājām. Varētu savas drēbes, nevis mēs tārā, bet likt maisos, vakumot un kaut kur šķūnītī savu sastūrī likt un lai stāv. Zini, Mārtiņ, ka tā saucās slimība. Jā, Nē, nu ne jau vienkārši tur vecās zeķes un šit, bet kaut kādu naismaiku, džēmiņu, kaut ko. Vienkārši atstāt, pofīgi, lai stāvu. Nē, nu meita nonetheless revedēs jūsu skapi. Jā, tas kaut kad, man liekas, būs inšīgi viņai. Jo man ir kaut kādas lietas manā skapī, kas mammai skapī ir bijuši 20 gadus. Tu negribētu robīt, teiksim, savu tēvu pirms 30 gadiem kaut ko? Man ir viens tāds leģendārs kožaņāks tieši jā, tā. Man bet ja mēģināju ieskaidrot, ka viņu vajag, ka tas ir itīgi nice, ka man cepīs. Nu, ķipa, tas ir itīgi krūti, bet man tajā laikā bija, nu, come on, be man real. Pies. Bet pēc kaut kādiem 5 gadiem sapratu, ka viņu nevajadzēja mest ārē, jo es principā nopirku tādu pašu jaku, tikai
kā jauna un sūdīgākā kvalitātē un vispārējais. Man ir stāsts par jaciņu, kamēr es atceros. Bet šī nebija mantota, es nezinu kur, bet tās man joprojām piemin, un toreiz viņš tā apvainojās uz mani eitinos. Bet man liekas, ka pietiekam interesants stāsts saistībā ar šo. Tad Melno bija... ādas jaciņa? Nē, nevēlākas viens... jaciņa. Jā. Jū. Nē, tas ne, tā nebija ādas jaciņa. Tad viņš man vienreiz, tipa, es viņu satieku Ventspilī, un viņš tā kā, es tev, tipa, nopirku kaut kur jaku tādu zaļu, un atnāc paskaties, un tā kā es tev viņu dāvināšu vai ko. Es, tipa, aizēju, skatos, un tad man bija, nu, man vēl bija kāds tāds vairāk, tā kā, teenager vibes, es paskatos, un tā ir vienkārši kaut kāda zaļa tīzla pārka, tipa, īsa, nu, tā kā īsā tādām, tipa, es nezinu, cacām 2005. Gadā varbūt tādas bija. I feel you. Jā, es tādu, tētas nevilkšu tādas, neņemšu viņu no tevis. Kā? Ko? Šito zaļo jaciņu? Tik skaisti zaļo jaciņu. Un tad viņš man līdz šai baldienai piemin, es laiku to zaļo jaciņu. Man ir kožiņāk līdzīgi. Jā, reāli. Jā, bet zin, ka pēc piemiņu tā ir vienīgā lieta, ko viņš jums davuši ir. Bez mazaņš. Tāds zaļā jaciņa. Atceri, toreiz nepaņēma zaļo jaciņu. Atceri, kā būtu noderējusi. Afrikā bērni tagad būtu pēduši, tu būtu paņēmis. Nē, man bija tīņa vecumā, man bija kaut 18-19 gados, man derēja senš drēbes, viņš bija īsāks nekā es, bet bišķiņ platāks, un tad es varēju no viņa piesavināties. Jau. Es varēju jau bišķi piesavināties kaut ko. Tagad vairāk, diemžēl, tā dzīves reāli ir tāda, kad man viņa drēbes ir stipri pamazu. Jā, tā ir tie vecie cilvēki staraujās uz vecumu, tā jau ir. Jā. Vēl par interesanti, par benzīna tanku lietām runājot. Biju šodien iebraucis iekšā uzpildīt degvielu, un man iedeva tās marciņas. Un es viņas parasti vienkārši, nu, es vai nu nepaņemu. Cik stipras? Mētu ārā. Kas ir marciņas? Cik stipras? Naķinīts. Ok. Un es vienkārši interesi pēc gribēju apskatīt, jo tur nik pa laikam ir kaut kas prātīgs arī, vai neko var dabūt. Un es apskatījos, un es sapratu, ka es laikam viņas bišķi pakrāšu, jo tur ir ritīgi forši nažu komplekti, tie, kas, nu, ķipa viens pret otru asinās. Nu, ka tev nav jāčikrēs. Man viens tāds nazis ir, bet tas jau ir diezgan jau padzīvojis. Man viņš kaut kāds 10 gadus ir mans mīļākais nazis. Es domāju, es paņemšu jaunu nažu komplektu, kas grib brauciet uz viādu, kur ir naži. Sponsorētais. Jauno fāteris tūrītis tiek sponsorētas viādai. Es atvainojos, Mārtiņ, vai tu pats neesi braucis viādā pirkt nazi? Tas bija filējamais nazis. Tas ir filējamais, bet tieši tā, bet vai tu neesi to darījis, tad ko tu, bļaļ, tagad izņirdz mani? Es neizņirdzu. Nē, es... Tieši tā, fāteris tūrītis. Tu domā, es pats neiegāju nenopētīt to stendu, ko varēju šovasar dabūt pa uzlīmē. Nē, es arī galīgi nesmējos, jo es nervusinā sakrēku, kaut kāds 3-4 nažu dabūju, bija safe. Reāli, pirkt viņus pa kaut kādiem 25, kas arī teorētis, tas nav nekā, cik viņi maksā, ne, viņi vairāk maksā droši, viņš, man liekas, to akciju maksā kaut kā 20 eiriku. Nu, vienalga, cik viņš maksā, bet, cik kā, ja es viņus varu dabūt pa marciņām, ko man vienkārši pa vēl tiedod, why not? Nu, jā, bet tur jau arī droši vien tā cena ir tāda no dirs izrot. Patiesībā viņš maksā tik, cik tās uzlīmes arī. Jā, bet tad pašam uz polija, uz noliktavu jābrauc. Nu, jā, tas gan. Exactly. Un jāņem ir 3000. Tāpēc, ka tāds labs profesionāls nazis ir... Nē, nu, es jau nevaru. Nu, protams. Nē, nu, var jau arī no Nīmanu pasūtīt nažu. Tavām vajadzībām. Divas algas atstāt. Jā. Man tur tīri papriku un viss cvilējas agriest. Nav problēmas. Mēs sensim paņēmām no tā Nīmaņa. To nazi, jā, sens kaut kādu lopu slapkavoju, un viņš viņu sapis. Oh. Ko? Viņš tik sūdīgs ir? Tur pēc nu, reklāmas izskatās, kāds tēvs ir, tāds ir, ko padarīt. Nu. Jo pēc reklāmas izskatās, ka var akmenim zauri izgriezt. Viņš bija kaltais vai? Nē, viņš ir tas tā kā Damasks, ka viņš ir 100 kārtās, viņš tiek locīts, okay, daudzīts, un kad viņu tu nopacē, viņš tāds slāņājums ir. Jā, this blade doesn't kill. Jūs esat redzējuši to Forged in Fire? Nē. Ej, tu divas, ejiet tajā rabbit hole iekšā kādreiz. Tur, tas plots ir tāds, tur savācās kaut kāda amatiera kalēja, ir kaut kāda raidījuma vadītājs, ir kaut kāda zobena eksperta vai kaut kas tāds, un tad viņi liek uzdevums viņiem taisīt kaut kādas zobenas, nu pēc paraugiem tur arābu zobenas, viduslaika zobenas, un tad viņi kipā ņem tos zobenas izskaļi pa nedēļu, un tad viņiem pēc tam tur ir visādi pārbaudījumi, kaut kas jāgriež, jācērt, un tad viņš beigās iedod slēdzienu, this blade will kill, vai arī tas nazis nenogal, tad this blade doesn't kill, izkrīt no konkursa. Ar dakšu var nogalināt, tev nazi nevajag. Nu, redz, streku, tev bija Nīman nazis un sens, salauz nazi, nevis nodur lopu.
Ok, es domāju, ka pievērsīsimies mūsu klausītāju komentāriem. Paldies visiem, kuri piedalījās ar saviem komentāriem. Mēs ļoti novērtējam. Katru nedēļu ir arvien labāki un labāki komentāri, es teiktu. Anī, kur tas ir? Par ko tu runā? Tas ir mūsu Facebook grupā, mūsu podcasts. Mēs esam Facebookā? Slēpjam. Mums ir Facebook. Eitanāzija ir Facebook. We're now on Facebook? Oh my God. Mēs esam pieejami arī lapā Facebook. Šautāts Markam Zuckerbergam. Es redzēju memi, ka viņš šķēpu meta vai kaut kādu nazi vici, nu tādu garu kaut ko. Es tas bija ģipa video, viņš meta šķēpu meti un tur pie tā video bija rakstīts klāt, ģipa I'm slightly uncomfortable the fact that Mark is training to be the ultimate predator vai kaut ko tam līdzīgu. Tā kā jā, bet paldies, protams, Markam, jā, un paldies visiem tiem, kas ir Facebook grupā, ja tu neesi Facebook grupā, tad pievienojies Facebook grupā. Kā viņi atrast, viņi ir vienmēr aprakstā, links ir pie epizodes Spotify, Apple un tā tālāk. Un vēl tu vari vienkārši ierakstīt Facebookā meklētājā eitanāzija, un tur droši vien viņam būtu jāparādās. A ko cilvēki tur posto? Cilvēki tur postē visādi. Tos video lietas, par tiem jauniešiem, kas dzēra to dzīru, piemēram. Un mēs vēlamies jūs iedrošināt postot vēl. Zini, kas ir? Mēs esam arī vēl Instagramā, un Annija mums šundēļ ir lūgusi kļūt intīmākiem un atvērties saviem klausītājiem. Tad mēs tagad cenšamies storijos dalīties ar savu... Ikdienu. Interesantu un vai garlaicīgo. Tur varēja arī vērot, piemēram, Roberta Šīrīta... Motivational. kā jau jaunā uzņēmē. Ņēmēja paustiņus, kā cikos viņš sāk dienu, ko viņš dara pa dienu un tam līdzīgi. Varēja skatīties, kā Mārtiņš lēkā pa batu, tu kā es taisu Covid testu, viss kaut kas tur mēs laikam arī tur un Instagram arī vienkārši meklē eitanāziju un kaut kas jau tur izliks. Ja tu redzi tādu dienu, kad mūsu vai mana vai Robi bildi nav, tu zini, ka vakarā tad Anī mums pārmet. Un... jā, tu esi viņiem baros. Es vakar neieliku bildi, tad šodien ieliku trīs. Trīs, jā, vismaz. Vismaz. Tāds mums ir ķipa sadalījums. Nu, sāksim, lasīsim, ko džapi sasūtījuši. Jā, tātad atgriežoties pie pašvaldību vēlēšanām, protams, Ventspilī, pilsētā Ventspilī, aktualitāte Kārlim ir. Kāda ir jaunākie ierosinājumi ievēlētajiem smagos noziegumos apsūdzētajiem savākt domi aiz norestēm? Nē, no aizrestēm. Kādi zeki pildīs kādus darbiņus? Vēl vienreiz lūdzu precizēju jautājumu. Kas mums ir jādara? Kādi ir jaunākie ierosinājumi ievēlētajiem smagos noziegumos apsūdzētajiem, tātad droši vien Aivaram Lembergam, kādi ir mūsu ierosinājumi priekš viņa, savākt domi no aizrestēm? Kādi zeki pildīs kādus darbiņus? No tas tagad domāju, ka moši viņš varētu tur cietumā savākt sev tā kā pagaida domi. Koncīlī. Mums ir kāds, kas sēž politiķis. Vienbrīd Jūrmalas domas ārs, ne, nu, Aivars, nu, jā, bet bez. Vienbrīd Jūrmalā bija tas domas skandālā, tur viens ārsts sēdēja. Truksnis? Nē, ārsts. Nē, tas. Es biju pārsteigts, es braucu cauri garām Jūrmalai kaut kāds pāris nedēļas atpakaļ un trukšņa plakāts, es domāju, viņš vēl tur. Tas ir ritīgi rēcīgi, ka viņš reāli, tas ir for real, ka viņš jau projām viņam tur ir. Un es pat viņu vairāk neheitoju, nu es viņu nekad neesmu heitojis, bet nu man pat vairāk, nu man tagad reāli pret viņu respekts, jo nu. Es cienu to hustle. Kokaīna šļirce atrod atvilknē visu pārējo. Tur kukuļos apsūdzētas balss pirkšanā. Why not? Nākošais gads, jauns gads, jauns cilvēks. Ko darīt? Vēsturniekiem, kas šo klausīsies, jā, kokaīna šķirce, Roberts pareizi pateica. Tā šķirce bija kokaīna. Nu jā, es tāpēc gribēju uzsvērt, lai kāds nedomā, ka tu kaut ko sapisies. Tas nebija marihuānas tablets šķirce. Tas bija leģīt šķirce ar kokaīnu. Jā, bet tas kokaīna. Bija tīra enerģija. Padomā, cik grūti nu, ir strādāt. Viņš jau rūpējās par visiem. Es jau neko nesaku. Kamēr mēs guļam, viņš strādā. Nu. Kur, lai met ar akmeni pirmais, vai ne? Bet par Aivaru, kā jūs domājat? Es neesmu. Kāds stiprs es, au! Es, nu. Tas bija viņa ego, ko tu dzirdēji. Nu. Ja es pareizi noprotu, šobrīd ir situācija tāda, ka ir seši baltie kauliņi, seši melnie kauliņi un Aivars aiz restēm. Ja viņi cīnās, nu tad paliek tā kā 6-6 un ir neizšķirts un tur lāgā nekas nekust, kamēr nav vienā vai otrā virzienā. Es varbūt kļūdos un tā vairs nav, bet tā, tas ir pēdējais, ko es tā. Nu, es domāju, ka gan jau, ka tur biznesa intereses uzvarēs un saslēgsies bijušie partijā kopā vienā. Nav tā, ko pozā stāties, ir jāstrādā. Ir jāstrādā pilsētas labā. Pilsētnieku vai video ventiņu labā. Es domāju, ka varbūt tās tā kā
Ventspils vecmāmiņas visi sāks bada streiku, lai vēl izlaist no cietumā ar domu strādāt. Iekšliet ministri atbalst. Paretinās tās pensionāri rindas, cik var. Labklājības, labklājības ministri. Sorry, es sajauts, es par Amonu domāju, es nezinu, es teicu. Es par Amonu domāju. Bet es teikšu, ka ir, es esmu vīlies, pārsteigts un vispār neesmu pārsteigts. Es pat nezinu, kā lai to nodefinēju. Man bija tāda tā kā sajūta, ka nu viņi paņ, nu būs. Vienkārši tas, ka cilvēki bija kaut kā atsevišķi cilvēki bija gatavojušies, nu kad nu jau točne. Bet cilvēkiem patīk. Cilvēkiem jā. Patīk. Vai vismaz, un arī jautājums, ja, vai, teiksim, tā zemā vēlētāja aktivitāte bija rezultāts tam, ka vienkārši tik daudz cilvēki ir neapmierināti, ka viņi vispār uzskata, ka, nu, neiet uz vēlēšanām, vai respektīvi lielākai daļai cilvēkiem viss ir vairāk vai mazāk ok, un aizgāja tikai tie, kas ir strādā Ventspils pašvaldībā, vai, nu, vispār pašvaldība iestādēs, un tie, kuriem ļoti kaut kas nepatīk, un tie aizgāja nobalsot pa citiem palielam. Jā. Nu, nezinu, vēl jau arī bija labs laiks, speciāls tā saka, ka bija labs laiks. Tāpēc negāju vēlāk. Nu, bet arī īstenībā, ja tu esi jau tā uz robežu, man principā bija tā, tāpēc, ka man bija kaut kāda pusotra stunda, man bija divi objekti jārāda, un man bija kaut pusotra stunda to kill. Es vienkārši noskaidroju, kur ir tuvākais iecirknis, kurus var aizbraukt, es vienkārši aizbraucu iemest iekšā to konvertu, jo man tāpat nekas labāks nebija, ko darīt. Ja man būtu bijusi saspringa diena, fakti. Es diezgan vēl nobriedu aizbraukt. Es tā kā zināju, ka jābrauc, bet kaut kā jau eksperts teica, ka ārā bija labs laiks. Es biju sētā. Un tad es redzēju virsrakst, ka ir ļoti, ļoti zemā tā aktivitāte. Bet tu izdomāji, ka tu paņemsi un uz sevi. Un tad es sapratu to, ka reāli, ka mani balsi fucking tagad ir vērtīgāki, viņi ir vēl vērtīgāki ļūs nekā pirms es zināju, ka viņi ir vērtīgi. Fuck that, un tad es sataisījos un aizgaidu. Tas tā kā bitcoins buy low. Jā, yep. Tas. Starp citu, es par bitcoinu neparunāju. Zini, cik man tagad ir? Nu? Man ir bitcoinos 15.41, neskatoties to, kas investēju vēl. Bet es biju investējis vēl, un tad tas viss papsas. Un vēl par tā kā bitcoin es nopirku Dogecoin. Es nopirku 6 gabalus Dogecoina. Un cik tā tas izmaksāja? Tie man ir vērtībā 1.46 pēc. Pa 6 Dogecoiniem. Jā. A, kāpēc tu uz Bitcoin spērc visus tos Dogecoins? Viņi pasaujas, tu sanāk veselas Dogecoins. Es man ir jau 6 vesela Dogecoins. Mm. Es Anijai apsolīju, ka es nopiršu arī 6 Dogecoins. Es biju tas, kas viņu uzkūdīju uz to, bet es esmu gatavs, man liekas, iegādāties 10 eiro vērtībā Dogecoins un būt reāls investors. Davai, tu no sākuma nopērc 6, tad paskatīsimies, tad es arī nopirkšu 10. Kriptobarons Robis. Nē, vienkārši, ja ir cilvēks, kas ir uzhakojis to money cheat, tad tas ir Elons Musks. Nu, ja viņam vajadzēs, tad... Nē, es vienkārši, man nav žēli investēt tos 10 eiro ar domu, ka varbūt pēc 10 gadiem es pa to varēšu jaunu Teslu nopirkt. Tā kā... Es jau dzirdēju, ka viņš brauc uz Nepālu tempļos masēt naudas čakras. Jā, naudas vārdas laizīt. Fuck not. Bet labi, atgriežamies pie mūsu klausītājiem tomēr, kuriem vajag vairāk uzmanību nekā Elonam Muskam, es domāju. Tātad Līga saka, saimnieks meklē sievu jaunie līgavaiņi un baiba sipinieci Gavaru in general. Es neesmu sāku skatītos šo sezonu. Tā kā es zināju, ka šis kaut kad uzpeldēs mūsu podcastā, es izgāju cauri. Mēs to paši... Es to dalībnieks arī izšķirstī, bet sērijas neesmu redzējis. Ā, sērijas arī nebūt dalībnieks. Iepazinīs dalībniekus. Nav tik bēdīgi, kā likās. Godīgi. Yeah. Okay, let's judge after we see something. Jā, davai, tad pasarunājam, ka mēs šonadēļ kaut kā tā varbūt nav sliktā patronāžas ideja. Noskatāmies saimnieku. Jā, vienīgais man tur, tur ir jādabūt tā epizoda, karoči, un tur. Nu, karoči, tā kā toreiz mēs darījām. Okay, samuķīs, kaut ko samuķīs. Kaut ko varam kaut ko samuķīt. Varbūt okay. Izdomāsim, varbūt fināliņš vai kas būs. Bet jā, bet iemetīsim aci. Jā. Apsolam. Bindžosim. Vienkārši sakrāsim epizodes tā, lai ir, ko skatīties. Tālā, Kristaps raksta, kips, izplānojiet man atvaļinājumu, mans budžets ir 800 eiro. Daudz, kur var aizbraukt? Kips ir velo rasts, es teiktu, viņam jākāp ir automašīnā, autobusā uz Liepāju. Jā. Tad no Liepājas jātiek līdz Nidē, man liekas, tur ir tas robežpunkts. Mm-hmm. Tad viņam ir ar riču, ka jāsāk hujārīt uz augšu. Līdz reāli, līdz tam viņš būs iztērējis kaut kādas 20 eiro autobusam un paēst un ūdenim. Bet viņš kā velorasts, viņš ar to distanci nomaukt pāris dienās, tas nav atvaļinājums. Nu tas jā, bet tālāk Lietuvā tā. Nu labi, ko mēs viņam tad uz Delfināriju? Sūtam viņu uz Poliju varbūt. Jā. Tālāk. Lai ir challenge. Jā, pa tiem poļu ceļiem braukt fūrēm kopā, bet tas ir reāls challenge. Nu, taču ir taču kaut kādu droši vien mazie ceļiņi, kur ir riču, kur braukt arī. Tu kīzi. Nu, es neesmu bijis pārgads. Man ir
man visi cenšas iegalvot Poliju, ir smuka Polija, nav tikai bāņi. A moši jāpiedāvā ir kipam braukt kaut kur uz kaut kādu Ēģiptes kūrortu. Ričuku. Nē, kas teica kā Ričuku. 799 € 14 dienas, tur pat pakaļ Olimpļusi. Jau, bet kad mēs brauksim uz Ēģiptes, redzēt tās piramīdas? Vispār, davai sarunājam, ka mēs taisam eitanāzijas tripu skatīties piramīdas. Tas būtu labs tā kā turpinājums. Ja mēs pa džapu naudu lidojam. Nu, davai sakrājam un braucam, pohuj. es gribu uz Ēģiptu. Bet all inclusive. Es nevaru teikt jā, jo man ir jāsaskaņo ar valdi mājās. Nu, bet lai valdu brauc līdz pohuj, mums jau tik daudz maksā tajā pētījumā. Es mums tur 2 mēneši jāpakrā īsi. Mēs varētu... Jā. Nezinu, kā mēs varētu savākt. Varbūt mēs varētu savākt izspēlēt konkursu. Mēs pārdodam mikrofonus, dators, visu podcastu. Zini, kas būtu ļoti fan? Nu. Paņemt random kā džapu līdzi. Tur nekas slikti nevarētu sanākt. Bet mēs... Noteikti nesanāktu. Noteikti. Nē, bet nā, okay, labi, būsim godīgi. Nē, arī visi ir slikti, vai ne? Nē, tā jau mēs arī noteikti. Tā jau nav. Ir vienkārši ir kaut kā jāizšķiro. Labi, ejam tālāk. Tā. Pa Eiropas, Sabīna saka, pa Eiropas hitu radio skan, mēs nezinu, vispār tādu radio, es zinu tikai RMFFM. Pa EHR skan Ventspils pilsēta rītdienai. Vajadzētu atbilstošāku saukli ņemot vērā, ka par mēru tiešām var kļūt ik viens. Ventspils nebeidzamo iespēju zeme. Ventspils strādā no mājām. Jā, tā ir, tā ir, tā ir mājstrādes galvas pilsēta. Attālinātās darba vietas. Jā. Cik ir radīts jaunās attālinātās darba vietas? Ventspils, tā attālums nav šķērslis. Bet es nebūšu pārsteigts, ja tieši Ventspils pašvaldība izmantos šo attālinātās darba iespējas. Ka nākotnē, ka Ventspilī ir ļoti daudz nereģistrētie. Tika darbinieki, kas strādā attālināti, viņi dzīvo Ventspilī, izmanto Ventspils. Infrastruktūru un šit, bet tā nemaksa nodokļus Ventspilī. Es domāju, ka tā viņi to aģendu arī bīdīs noteikti. Jā. Tā ir jautājums. Bet nu, mums vajag ātri uztaisīt kaut kādu domēnu vai ko, lai mums atkal ir iespējas piespiest viņiem maksāt mums. Jo mēs izdomājām pirmie Ventspils mājasēdes pilsē. Man ir maz sūdzība ātra par EHR. Nu. Braucu, ka tas bija vakar aizvakar no Rīgas, par radio skanējā, uzliku, meklēju kaut kādu uzmundrinošu mūziku, jo bija diezgan vēls, tas bija noguris. Uzlika EHR superhīts vai kaut kas tāds, no kur ķipa skan tikai zināmās dziesmas. Bišiņ šķirojiet, kas ir superhīt, tas, ka jūs 8 gadus atpakaļ nedēļu spēlējāt to dziesmu, tas nav superhīts. Man arī superhīt ir tāda, kur es varu dziedāt visur līdzi, vai ne? Piekrītat? Es nezinu, tāpēc, ka es neesmu droši, ka es zinu tās pašas dziesmas, ko tu zini. Tu zināt. Katru gadu ir kāds 10 dziesmas točnu. Tev nav iespēja pievienot telefonu mašīnai? Nav man nopirkt tā uzparika. Es vēlētos, lai būtu mūzikā tāpat kā basītī, ka NBA katru gadu ieliek tā gada tos klēstos, nu, Robi palīdzi. First team, second team, jā. Nē, ķipa, ka slavas zālē ieliek, vai, ne, ka ieliek slavas zālē to klēsu tā un tā gada. Ka reāli tāpat arī būtu mūzikā, ka no tā un tā gada tās 5 dziesmas ir OG un tikai tās skaitās tās dunglojamās līdz, kas var skaitīties, nezinu, hīts, ko Robis vēlās. Nā. Jo, es savādāk varētu klausīties arī EHR dziesmas, kuras es īsti nezinu, vai ne, bet ja es uzslēdzu EHR superhīts, es gribu tā, lai es izmaz, nu, tā, ka katra otrais zinu vārdus no galvas, vai ne? Kas nav parasts hīts, jo tas, domāju, superhīts, loģiski. Nu, jā, tāpēc, nu, es neesmu baigais mūzikas gurmāns, vai ne, es neklausos EHR ikdienā, un tāpēc es arī nezinu, bet, nu, manā uzturē superhīts ir superhīts. Robi, kad, ja tu brauc mašīnā un kaut kas jāklausās, klausies eitanāziju, ko tu dari? Kāds jā, tiešām. Man bija vēl cilvēki mašīnā, un nebūtu iekārīgies likt austiņas ausīs un nerunāt ar viņiem. Bet tu var kopā ar kādu cilvēku sev paklausīties, tas neko slikt par tevi neliecināt. Tātad vēl vienreiz atgriežoties pie tā, ko prasīja Anija, es nevaru pieslēgt telefonu mašīnai šajā brīdī, jo manam nopirta uzparikta. Labi, runājiet par cilvēkiem, kuriem kauns klausīties eitanāziju citu priekšā. Gatis Maliks raksta, man šautautu vajag. Paldies! Šautauts Gatim Malikam! Mums Gati nav grūti šautaut, padot. Mums Gati nav.
Tālāk Mārtiņš Urbāns, šautāts Urbānam, raksta vasaras bucket list, bet viņš vēl pieraksta klāt, bet fun things, nevis Mateja iekārto māju vai Robja pārdod pēc iespējas vairāk mājas. Tas ir fun. Es savā Mārtiņam tā es savā bucket listā gribu noķert šogad vienu līni. Tas līmi? Tas līni, tas dzīvs. Bet ar makšķeri. Es gribu to līnu noķert. Es gribu savākties ar saviem tuvākajiem cilvēkiem atkal uz nabīt aizšaut šogad. Tāpat kā pagājušajā gadu un aizpagājušajā gadu. Skatīties debesīs laizītā vardi. Ok, nice bucket list. Es jau cilvēks vienkārši, man neko daudz nevajag. Robi. Tu gribēsi man pievienoties kādā no pasākumiem? Jā. Kas ir? Nezinu. Satikt Oni. Oni satikt. Tas nav apusēnot. Nu, Rupšik, davai! Kāds ir tavs bucket lists vasarai? Labi, Anī, kāds tev lai Rupšik? Anī, man ir, jā, tikā, beidzot nostabilizēt naudas situāciju, kaut cik necik līdz es braukšu uz Latviju, satikt savus draugus, satikt beidzot savu brāļmeitu, izdarīt sādas fan lietas un tam līdzīgi. Man vasara kopš, tā kā skolas laika nav nekas īpašs. Pie tam vēl es visu to laiku strādāju, vienmēr strādāju apkalpojošā sfērā, tāpēc vasara bija vienkārši tā kā rise and grind. Vienkārši katru dienu strādā. Un šogad vēl varētu uz jūru aizbraukt. Tā kā jā, peldēt, bet Mārtiņš, reāli, bet Mārtiņš jau teica, ka nopelnīt visu pasaules naudu, vai tas neskaitās, vajag fan, tā kā tieši tā nopeldēties ar Ričuku aizbraukt. Nu, tas jā, tādas jā. Lietas viņš gribēja dzirdēt. Ar Ričuku es braucu visu laiku. Jā, nu varbūt aizbraukt uz jūru, tā kā peldēt, bet tā nekad nav silts ūdens pietiek. Īstumā tu nopizdīji man ideju. Es arī, es neesmu kā divus gadus, man liekas, peldēju jūrā. Īstumā es pirmā pateicu savu ideju, un tu viņu nopizdīji. Tev taisnība. Oh, you're gonna do. Bet tā nav slikta ideja, to es varētu pizdīt. Tā, es neesmu jūrā peldējis kādu laiku. Paliekāt uz batutu pie Mārtiņa ciemos. Baklažāna, es domāju. Tas arī ir bucket listā, bet tas neskaitā. Tālāk. Ne pie Mārtiņa, nav obligāti tur. Tālāk, Toms vaicā, vai mēs esam suņu vai kaķu cilvēki? Suņi. Suņi, jā. Bet es esmu visu dzīvnieku cilvēks. Vai? Esmu bruņurpuču cilvēks. Jūs cilvēks bruņurpucis. Nu, nepis neviens, ne otrs. Nu. Esmu latēnu suņu cilvēku. Latēnu suņu cilvēku. Pasīvs suņu cilvēks. Ok, tad Mārtiņš, vēl viens Mārtiņš atkal. Bļaļ, zin kā, davai sarunājām, visi Facebookā cipariņus pielieciet klāt, viens līdz 20 Mārtiņi. Ja jūs varētu paņemt vienu savu kolēģi telefonu un jebkuram kontaktam aizsūtīt vienu īziņu, par ko neuzņēmaties nekādu atbildību, no kura telefonu ņemtu, ko rakstīt un kam to nosūtīt? Es laikam paņemtu Robi telefonu, ielīst kalendārā, paskatītos, kas viņam tuvākā tikšanās ir, un tam klientam uzrakstīt, lai paņem cīgi pakat vēl pie viena. Es arī tiešu, ka... Tas būs tāds, zin kā, Robis varēs to saglābt, bet liks viņam pasvīst piši. Varētu Robija jebkuram klientam aizsūtīt kaut vienu podcastu epizodu, man liks ar to pietik. Nē, es nesaku neko tādu, ko es nedomāju. Tas tā kā, zini, kā Facebookā vidējais kartupeles šēro tādu huiņu cilvēkiem pie dirsts ir. Nu, tas gan tās dienas, kad ķipa Twitterī meklēja, kur tas cilvēks strādā, lai varētu uzrakstīt dusmīgi epas, man liekas, jau ir pagājuši. Es nezinu, man nepatīk ņemt citu cilvēku telefonu, es neesmu tādu. Tā es paņēmu telefonu no Mārtiņa un uzrakstīt kādam no teviņu krieviem, kas es laiku zvanu, ķipa runā latviski ar mani. Sukas, es nerunāšu krieviski. Krievs runā latviski, bļeķi. Cik gadus tu dzīvo te jau? Bet zin kā, ir man omīte, omīte nepārāk ļoti patīk krievkalbības cilvēki. Nav viņas kaputī. Viņa reiz man pusgadā pajautā, kad es viņiem sāku runāt latviski. Es arī nesaprotu. Es viņai katru reizi saku, kad es viņiem maksāšu, tad viņi ar mani runās latviski, kamēr viņi man maksā. Man šitā arī ir sens, piemēram, kādreiz brauc ar viņu uz objektiem, tipa braucam šis plesu jobanie krievi, vēl kaut ko paceļ telefonu. Aļo, dā, būtu čeres 20 minūtes būtu, dā. Davai, da strieķi. Cilūju, Sirjoža. Cilūju. Ļubju, cilūju, trahaju. Davai. Ā, es jums neizstāstīju anekdotu, ko man arī sens izstāstīju. Šitā būs gara epizode. Bet tātad, nu šī anekdota ir krieviska, bet es tikai punchline teikšu, mēģināšu teikt krievi. Artus papis malā, anekdotu stāstīs. Tātad puisīt saka tētam, tēti, tu laikam mani un māmu nemīli tik ļoti kā alkoholu. Ni gavarī glupesti pivo slav.
Labs vārds. Pivoslavs. Tālāk video sēklē mēs parunājam par droņīšanu. Ir iznācis kaut kāds laikam kārtējais kvadrifona vārdnīca, kur saka, ka droņīts nozīmē vadīt bezpilota lidaparātu, dēvētu arī par dronu. No angļu valodas dronu. Es piemēram skatos. Es piemēru. Āris aizgāju padroņīt. Es negribu droņīt, bet labprāt paskatītos, kā tu to dari. Es tieši gribēju teikt, mēs jau gadiem skatāmies kā Urbāns droņī. Mēs pat viņiem braucam līdzi šatot kaut kur pie dabas, vai mēs kādu copes spotu ejam pārbaudīt pie reizes padroņīt virs turienes. Viņš citreiz aiziet tālāk kaut kur mežā padroņīt. Zini, kā pēc tam baigi ilgi no viņa bildes dabūti pēc tam droņīšanām. Bet cilvēkiem patīk tās bildes. Nonetheless, ir diezgan smiekli. Viņam ir savs tirgus, kurā viņš šod likt savas bildes. Tālāk, Lauma prasa, kas bija jūsu pirmie ārzemju ceļojumi un kur jūs gribētu aizpērties tagad, ja nebūtu pandēmija? Tādā daudz maz saprātīgā vecumā es biju, man liekas, kādā otrā klasē uz Čehiju ar kādām tautas dejām. Es gribētu aizbraukt kaut kur, kur ir rītīgi. Karsts un jūra un smilts un pak vienkārši. All inclusive Egypt. All inclusive Egypt. Mārtiņ? Esmu bijis fair share bit kaut kur, man liekas, pabraukājis, bet man liekas, ka viena no pirmajām reizēm varētu būt kaut kāda Somija vai Zviedrija ar prāmi, kad es vēl basītu spēlēju. Nu, mēs taču Lietuvu, Igauni neskaitam, vai ne? Nu, nē, droši vien, ka nē. Jo es kaut kur uz pluņģas tirgu, es esmu bijis arī pirmskolas vecumā, tas neskaitā. Jā, man liekas, Somija vai Zviedrija, un tad mēs reiķinām, tad tā bija kaut kāda, es neatceros, kura, nu, bet nu, pirmās klases tās bija kaut kādas trešā, ceturtā, nezinu. Es pat atceros, ka jūs braucāt, jā. Jā, un ritīgi inči, ka tur uz tiem kuģiem bija spēļa automāti, un tur tādi vecāki džentlmeņi mūs bērnus mācīja, kā mest naudu iekšā un kā rambāt. Vecāki džentlmeņi vienkārši fūristi. Nu, tajā laikā likās, ka tie bija, nu, vecāki džentlmeņi. Cienījam kungu. Ļūdzēsā. Es pirmo reizi no Latvijas ārā biju, kad mēs lidojām šajien. Tad pirmā valsts, kuras apmeklēju, bija Lielbritānija. Bet falšā pirmā reize bija, kad mēs ar ģimeni sataisījāmies braukt ar Lietuvu. Un Māris, kurš šobrīd fonā cep kartupeļus un taistroksni, viņam arī varat pateikties par fonu. Viņš bija pārliecināts, ka ja bērni ir mātes pasē rakstīt, tad viņiem nav vajadzīgi pasaules šķērsot robežu. Un tad mēs vienkārši neaizbraucām uz Lietuvu. Mēs palikām Liepā, jā. Tagad, ja mātes pasē ir abu divu bērnu vārdi, bērniem nevajag pasi līdzi? Jā, tad nevajag, mums nevajag pasi, vajag tikai viņus pasi. Nāk, jebkuri divi bērni, kas atbilst tam dzimumam, reāli ņem līdzi un ved ārā. Reāli, what the fuck. Okay. Diezgan ģeniāli. Es arī tā domāju. Ko mēs tev vēl varētu paņemt kā pēdējo? Nu, Krista saka, ka mēs varētu Krista, kas ir Mārtiņa sieva, vai arī Krista vienkārši ir tāda paša uzvārda kā Mārtiņam no Facebook grupas. Viņa saka, ka mēs varētu parunāt par to, ka cilvēki Latvijā nemāk normāli stāvēt rindās, varētu izdomāt rokas grāmatu ar do and do's and don'ts. Es piekrītu. Vajadzētu skolā etiķetes stundās bērniem mācīt tādas lietas. Jā. Gimnāzijā noteikti tādas lietas pasniedz. O, es domāju, ka viņi noteikti māc. Nē, arī mums kāds... iemāc jau pirms mēs ejam skolā. Tā kā tur tālāk jau gimnāzijā pirmajā klasē man šķiet, ka māca, nu cik es atceros, ka man draudzina stāstīja, ka par kādiem filozofiem franču vajag domāt, ka man stāv rindā. Kādas gudrības tu var padomāt. Jā, es jau reizi to laiku neizmantot lietderīgi. Nu, tieši tā. Tu var jebkurā brīdī domāt par kaut ko vairāk. Es biju ātri ielgojies iekšā tajā profilā, no kā es citreiz strīmoju, kad mums ir Facebook strīm. Un tur bija jautājums par to, cik liels ir Maira Brieža izmisums šobrīd. Jā. Ka viņš liek tos cringe posts Instagramā, kur viņš čipa tos Paul brāļus kolauto. Oh my God. Tas nav izmisums, tā ir nauda. Jo viņš reāli saprot to, ka nu, viņi ir vienā svarā, viņš ir pasaules čempions. Jā, bet par to runāt, cik izmiss viņš ir pēc tās naudas, cik viņš ir gatavs. Nē, nu, kur nozīmē izmiss? Nu, iedomā man 10 ļimakus sasist kaut vai viņus abas divas vienā vakarā. Bet tas nav jā, tas, fuck, nu, to visu var izdarīt normālāk, nevis šitā. Nē, vienkārši cringe ir tas, ka viņš neprot angliski, viņš nu, mēģina viņiem angliski. Anī, viņš taisa video, kur viņš cenšas pievērst to visu klaunu uzmanību. Nu, viņam sanāk, kā jau viņam varētu sanākt. Domāju, ka viņiem pat come on, Jake Paul, this is champion. Come fight with me. Es domāju, ka vienkārši ir tā, ka viņiem pat neparādās notifikācija, ka viņš ir tā kā... Nē, bija kaut kāda ārzem presē. Nu, viņš ir pasaules čempions. Viņš ir pasaules čempions. Nu, okay. Tur tas tiek līdz viņiem. Vienkārši viņi jau arī saprot. Viņi jau nevar pirkst taisīt. Es vienkārši zinu, ka tādām biznesa lapām, tipa biznesa Instagramiem, ir kaut kā, nu, ir, tu var izvēlēties, vai tu ziņi iet general vai... Tas, man liekas, pat nav tikai biznes, bet kam ir blue checkmarks.
Nu, jā, ķipa biznesa vai, fuj, nevis, nu, ģenerāli vai tas otrs, ķipa, kāds tev ziņas nāk. Un tad, jā, es domāju, ka viņi iet uzreiz uz spam boxu. Nu, kāds metīs jau moši pacēl, bet, nu, jā, viņi ir kaut kā atbildējuši vai tad? Viņš ir garlaicīgs, viņš nav pārdodams, tas cilvēks. Nu, viņam... Briedis? Jā. Viņš neko vairāk kā kaut kādu toķiku vai tam Poršam uz kaut kāda vāka neitrāla nobildēties, kur viņam no jārunā, viņš darīja, bet, nu... Viņš ir tā kā Rokijs, otrā Rokijs sākumā, ka viņam liek tās reklāmas ierunāt, viņš nevar. Jā. Tie, kas ir redzējuši Rokiju, tiem šī reference, Protams, augsts līmeņa sportisms nevar būt par daudz vienu primadonu, nu pat tās izstājās no playoffiem arī basketbolā. Tā kā. Kas tas ir? Ko tas nozīmē? Kurs izstājās? Porziņģis. Ā, ko tā? Nesaspēlējās ar jauno to tur Sloveņu buiku. Ā, viņš sastrīdējās. Viņiem izskatās, ka ir domstarpības, jā. Es nopauzētu ar savu viedokli šajā jautājumā. Es domāju, tas var slikt novacot. Es paredzu, ka līdz nākošā sezonas sākumam Kristapiņš tiks aizmainīts uz citu komandu. Mm, nu redz kā. Kristaps kā sprīdīts. Viņš vienkārši viņš ir nesaprasts. Mm. Nu labi, atstāsim šo sarunu tādam podcastam kā sauna vai kā viņš tur sauc, kas nodarbojas ar basketbolu apspiešanu. Bet tur ir tas sūdi, kā once a Nick, always a Nick. Viņš ir no cits spēlētājs, viš ir Nicks for life. Viss, nu tur nu, viss sajāts, viņš tikai vienā klubā var spēlēt. Sportu pie malas iesim tālāk. Jā, es domāju, ka šis ir brīdis, kad mēs varam pateikties. Pirmkārt, tos paldies vēlreiz tiem, kuri komentēja un ieteica, par ko parunāties. Vai mēs atbildējam uz visiem jautājumiem? Nu, netik. Nē, bet tur bija tāda, kur mēs esam atbildējuši iepriekš. Tā es teiktu. Tad jā, šis ir brīdis, kad mēs pasakām paldies mūsu jaunajiem Patreon lietotājiem. Un tāda mums šoreiz ir trīs, jo es pagājušajā nedēļā nepamanīju Melitas ēpastu. Ja man visu nāku vienā čupā un pazūd. Jā, tas man ļoti aizņem. Redzējāt, Anī palēt garām vienu džapu, un tagad viņai trīs bija jaustais. Jā, liels paldies tātad Melitai. Piedodas tev aizmirs iepriekšējā nedēļā. Leldei paldies. Un Jēcim paldies, bet viņš jau laikam ir Jānis, cik es saprotu. Viņam liels paldies par jums. Čau, Jēci, Jāni. Liels paldies par piedalīšanos Patreonā. Un visi cieņi par to, ka varēja noklausīties tās pirmās epizodes. Tas jau arī nav. Jā, cilvēks mums uzrakstīja, ka viņš 45 epizodes jau ir noklausījies. Un tad jau mums jāsūta laikam kaut kāda speciālista palīdzība pie viņa. Es varu ieteikt savu terapeitu. Tālāk. No manis tas šodien būs viss. Nezinu, varbūt jums var vēl kaut kas ko pievienot. Nē. Mēs apaļojamies. Nē. Es priecājos, ka mēs beidzot uzzinājām stāstu, kas ir aiz bites Jessicas. Jā. Tas bija tāds, man vienkārši uztrauc, un es grozījos pa naktīm. Jessica no bites. Jessica no bites. Domā, ka tas viņas īstais vārds? Ka... Nu, es varētu pateikt arī uzvārdi, bet es nezinu, es gatavs tam. Pagaidi, es palēdu garām. Tas ir sievietes vārds, ar ko tu komunicēji? Jā, tas nav bots, tā ir Jessica. Ah, man likās, no tas ongoing prikals, mums ir vienkārši kaut kāds random vārds. Nē, tā ir Jessica. Jā. Ok. Izblīpo vārdu. Tas nav bits. No skaidrs. Man nav ko piebilst. Nē. Es pateicu viss, kas man bija jāpasaka. Tagad septiņas dienas atkal būšu tajā. Atkal iešu klusēšanas retrītrā. Klusēšanas celibātā, jā. Ok, nu labi. Vienmēr arī nevajag runāt. Overrated. Ok. Tiekamies pēc plus minus nedēļas. Jā, davai, tiekamies tad un paldies, ka klausījāties, paldies, ka piedalījāties, kungi, un tiekamies nākošu nedēļu. Davai. Un atcerieties, ka agrais putns, ko viņš dara, tas, kas pirmais pamožās. Visus izbesī. Viņš apēd tārpu. Paņem medni rokā. Ok, davai. Ok, Wolf of Wall Street. Davai, tā. Čāvi, davai.